Kā Latvija dzīvos rīt? Kā tuvākajos gados ritēs Zemgales, Latgales, Vidzemes, Kurzemes un Rīgas reģiona attīstība? Par to jaunieši uzņēmēji, profesionālo nozaru un nevalstisko organizāciju pārstāvji, pašvaldību speciālisti un valsts institūciju darbinieki 5 nedēļu laikā visā Latvijā diskutēs Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas organizētajos reģionu izaugsmes fórumos Tavā varā. Fórumu cikls Tavā varā aizsākās Zemgalē, kur Zemgales izaugsmes fórumu pirmajā jauniešu dienas diskusijā reģionu skolu, augstskolu un jauniešu apvienību pārstāvji runāja par to, kas īsti veido piederības sajūtu savai dzimtajai pusei un kādas ir jauniešu vēlmes un iespējas aktīvi līdzdarboties savas pašvaldības attīstībā. Lai mums ar pašvaldību ir ļoti laba sadarbība, tomēr jaunieši var vairāk. Varbūt jauniešiem pašiem vajadzētu būt aktīvākiem un vairāk iesaistīties tieši pašpārvaldes ziņā. Mēs rīkojam dažādas pasākumus, protams, bet varbūt mēs varētu iesaistīties tādā kā attīstības plāna izstrādē. Visas tās sarežģītās lietas, visas attīstības stratēģijas un tā vajadzētu nosaukt tādos jauniešiem saprotamos vārdos un terminos, vai caur kaut kādu spēli izrunāt tās lietas, kas viņi, lai izkristalizētu tos viņus viedokļus. Kas jādara, lai jaunie cilvēki nedotos prom no saviem novadiem labākas dzīves meklējumos? Pēc jauniešu domām tam nepieciešams atbalsts uzņēmējdarbībai, pievilcīgas dzīvesvides, ceļu infrastruktūras veidošana un, protams, bagātīgākas kultūras dzīves iespējas. Ko jaunieši sagaida no diskusiju fóruma Tavā varā? Noteikti, ka jaunas idejas no varbūt blakus novadiem, no kaimiņu jauniešiem, ko mēs varētu attīstīt savā novadā, savā pilsētā, iedvesmu darboties. Būtiska ir arī dialoga sākšana ar valsti un pašvaldībām. Nākotnē šā mērķa sasniegšanai liela nozīme jauniešu uzrunāšanā ir sociālajiem tīkliem. Ļoti labi, ka ministrija izvēlās apmeklēt jauniešu tur, kur viņi patiešām ir. Nevis aicināt pie sevis, bet braukt pie viņiem. Un, protams, arī valsts un pašvaldībām būtu jāzina, kur jaunieši atrodas. Un jaunieši ļoti daudz kvalitatīvu laiku pavada internetā, sociālos medijos. Un, ja šobrīd valsts runā par, Facebook lapas izveidi Latvijai, kāpēc valstī vai pašvaldībai neuztaisīt filiāli vietējos sociālos medijos un tur komunicēt ar cilvēkiem, tajā vietā, kur viņi atrodas, tajā vietā, kur viņi jūtās ērti un tajā vietā, kur viņi prot sarunāties. Fóruma atspoguļošanai izveidota mājaslapa tavavara.lv, kurā ik viens interesents var reģistrēties dalībai fórumos, kā arī atrast gan pasākumu programmu, gan rakstīt savas idejas par novada, pilsētas un savas dzimtās puses attīstībā darāmo.